Re, viss ēters ir te! Rīgas atslēgas atkal atradušas saimnieku. Šoreiz tādu, kas pilsētas vadītāja krēslu jau bija iepazinis vairāk mēnešu darbā. Tas ir Oļegs Burovs, kuru vakar amatā ievēlēja pēc daudzu stundu ilgas izvaicāšanas. Var uzskatīt, ka domas ārkārtas vēlēšana drauda līdz ar to ir novērsti, un jau šodien vēl vienā ārkārtas sēdē plānots lemt par mēra vietnieka ievēlēšanu un brīvostas pārvaldes valdes locekļu amatiem. Mūsu studijā šorīt Rīgas domas priekšsēdētājs Oļegs Burovs. Labrīt! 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 Nu, vispirms, kādai jūs paši sajūta, ka akmens no pleciem novēlies pēc vakardienas balsojuma, kas rezultējās ar jūsu mēra amatā, vai tomēr tāda smagā mēra ķēde kaklā velk pie zemes? Viņa patiešām ir smaga un gara. Tagad noklausiet, man liekas, Pasečnikam vai Porziņģam viņi var noderēt, tāpēc, ka viņi ir diezgan gara. Bet jārunāt nopietni, ļoti labi. Un paldies Dievam, ka šis posms ar PI, ar tam stundam līdz domes atstādināšanai beidzas un var normāli organizēt darbu. No mums atkarīgs, cik šis laiks ir atvēlēts. Būtu ļoti labi. Un mums vajadzētu darīt visu, lai tas ir 21. Gads jūnijs līdz nākamā gada vēlēšanam, bet par tiem pašiem darbiem pats galvenais, es uzskatu, ka mums vajadzētu atgriezt Rīdzinieku uzticību. Kā pozīcija, tā arī opozīcija. Pozīcija par, protams, saņemtu kritiku par mūsu nesaimniecisku darbību, nav ko slēpt, tas ir. Opozīcija par to, ka mani kolēģi no opozīcijas par šo laiku vairāk skaļi runa, un kad notiek ir līdz reālajai darbībai, nu tad mēs redzam. Un es gribu tāpēc pateikt paldies partijai Latvijas attīstība Viesturam Zepam, kas faktiski necerot uz nu, lieliem rezultātiem, nu nesanāk viņam aritmetika vairāk nekā 31, viņš aizgūst tam vēlešanam. Un pareizi vairāk teica, deputāti, kas balsoja par viņu, 12 deputāti, nu tad ir šis laiks, nu tad varbūt vajadzētu apvienoties. Ja? Diemžēl tie deputāti, kas man uzdeva 5 stundas jautājumi, nu nav grūti atbildēt uz jautājumi, runāt tas nav strādāt. Ja es atbildēju, ne par šo ir stāsts, bet uzdodot 5 stundas jautājumi, viņi pēc tam uzreiz aizgāja prom. Viņi sev pozicionēs un viss. Ja kāds ir tās atziņas, ko jūs guvāt? Tagad es sapratu to, ka tā uzticēšanās plaisē pietiekami liela. Tā vienu atziņām, es domāju, pēc šīs 5 stundu izvaicāšanas ilgās. Kāds tas ir, nu, tas ir zināma šovu. Tas ir zināma šovu. Viņam visiem ir zināms, ko es plānoju darīt. Tāpēc es pašvaldība strādāju ilgi. Es strādāju pašvaldība izpiltvara, protams, 98. Gada oktobri, un man šī saimnīcība ir zinama, varbūt vairāk zinama īpašuma departaments, tā nekustam īpašuma pārvaldīšana, mazāk situācija ar satiksmi, varbūt ar citam kaut kādam struktūram, bet to, ko es teicu, uzticība, mums vajadzētu noņemt viennozīmīgi politizāciju, par ko es teicu iepriekšējais reizes par pēdējiem 4 mēnešiem. Rīdzinieki par mums balsoja, par visiem 60 deputātiem, lai mēs risinām saimnieciskie jautājumi, kas viņam interesē. Viņam neinteresē mūsu deklaratīvi paziņojumi, ja? Un tāpēc mums vajadzētu parādīt rezultātu. Redzēsim. Es, protams, ļoti gribu, lai mūsu komandai sanāk. Par šo te balsu samēru runājot arī vakar, tātad par jums nobalsoja 35 deputāti, faktiski visi, kas bija to atbalstu solījuši. Jā. Kā jūs paredzat, vai tā koalīcija kopā ar neatkarīgajiem deputātiem un saskaņu arī būs tikpat stingra kā vakardienas balsojumā? Pirmkārt, 35 tas ir labi, ja? Tāpēc, ka tu vari vieglāk tev vadīt sēde, vieglāk strādāt komitejas un tā tālāk. Ja? Protams, nav vienkārši. Tāpēc 4 no deputātiem savā laikā daža mēneša atpakaļ izslēgta no saskaņas. Ja? Un, protams, ir, zinama, neusticība viens otram. Ja? Viņi neusticās, viņi skatās, viņi vēl ļoti emocionāli, bet to, ko es teicu, viņam vairākas reizes, viņam beidzot vajadzētu, Pietaru, vajadzētu vairāk nekritizēt viens otru, viņam vajadzētu domāt, ko viņi paši var izdarīt. Nu, tādā vēlmēs, teiksim, protams, runāt. Jā, bet tādas pārliecības, nu, ka, teiksim, jūs varat paļauties uz tām viņa balsīm arī svarīgos lēmumus. Es domāju, ka viņi saprot, valdība,
pagājušā gada rudenī mums veidojas ļoti grūti, tāpēc, ka ar absolūti dažādu ideoloģiju apvienojas partijas. Ļoti grūti. Mēs paši nedomājam, ka šīs partijas var apvienoties. Bet šobrīd mēs runājam par to, ka šī valdība var nostrādāt visi 4 gadi, ņemot vērā, ka nav citi varianti. Ja? Es domāju, ka šeit ir tas pats. Šeit ir tas pats, un es domāju, ka faktiski diskusijas varētu būt. Nu, šeit ir mūsu vēsturiskā loma, mana vēsturiskā loma, gods kalpot Rīgai, lai parādītu viņam, ka mums ir vienīgais pragmatiskais ceļš uz priekšu un risināt tikai saimnieciski jautājumi. Jūs iepriekš sacījāt, ka normāli beidzot varēs organizēt domas darbu. Tieši kas tad mainīsies jūsu un arī domas tajā zobratiņu mehānismā? Es jau teicu vairākas reizes. Ja. Pirmkārt, politizāciju noņemt, otrkārt ir izpiltvara, kas zin, ko darīt, kā strādāt, un faktiski viņi to dara. Bet, diemžēl, ir tie cilvēki, kas nesaprot, apie kā iet, a kas būs biroja vadītāji, bet vajadzētu aiziet un noskaidrot, vai pie viena, vai pie otra vietnieka, pie politikiem. Ja. Viņam faktiski šobrīd vakardienas balsojums dot pārliecību, ka viņam vajadzētu strādāt. Ja viņi var strādāt, tad viņam vajadzētu strādāt. Ja viņam būs turpina, ja viņi turpina domāt, pie kā viņiem iet un pie kā griezties, nu, droši vien vajadzētu par tādiem darbiniekiem pieņemt citu lēmumu. Bet jūs pats tad arī paliksiet stingrāks vai kaut kā ar lielāku politisku stratēģiju savos lēmumos? Tā teikt, no tehniskā TI, kā sacījāt iepriekš mēra, kļūstot par politisko mēru, vai kaut kas būtiski mainīsies? Jūs ziniet, es neteikšu, ka par 4 mēnešiem es nedarīju neko un tikai domāju, nu kā tā ķēde varētu būt man šeit uz kakla? Nē. Protams, es esmu stingrs, protams, es esmu varbūt pārāk stingrs kaut kur, ja, bet galvenais tā izpild disciplīna. Nu, pārāk labi nerunāsim, mums nav tik daudz laika, lai mani kolēģi, kas strādā ar mani, to pēc tam pastāstā un varbūt pakritizē. Galvenais izpild disciplīna. Man visvairāk interesē to, ko es teicu arī iepriekšējā reize jūsu studijā. Tas ir satiksme, tas ir infrastruktūras plānošana, tas ir tilti, tas ir ceļi, kā mēs pabeigsim šo darbu šogad un, protams, pats galvenais nākamā gada budžets. Izpild disciplīna, protams, paredz kaut kādu nu, pātadziņu vai sankciju. Iegadījumā nav disciplīnas. Cik skarbi ir kādas? Absolūti taisnībā, kas vēl varētu būt. Kādas sākas? Bet tajā pašā laikā es negribu diskutēt, negribu pateikt par to, ka Rīgas doma izpiltvara slikti strādā. Nē, strādā labi. Ja mums arī ir problēma par atlīdzību, par algam. Ja mēs gribam dabūt labu speciālistu, tad, protams, mēs neesam konkurentspējīgi ar savam algam. Bet faktiski šobrīd pats galvenais man veidot komandu. To, ko es teicu vakar, pašlaik. Komanda nav. Un man mērķis meidot komandu no vairākiem cilvēkiem. Šobrīd es nerunāju ne par padomniekiem, ne no Dievs par konsultantiem. Es runāju komandu no politiskas vadības un es runāju par izpiltvāru. Es gribu redzēt, kur ir tā komanda ar sabiedrotiem. Beidzas Rīgas ēra ar vienu ikonu, ar spiltiem līderiem. Šobrīd var visu izvilkt tikai viena komanda. Viens cilvēks to nevar izdarīt. Bet par to skarbumu vēl runājot, nu tad neizplūstot lirikā, mēs varētu teikt tā, ka tie, kuri nestrādās vai slikti strādās, tos jūs arī nebaidīsieties atbrīvot no amata? Jā. Un vēl šodien nākamā ārkārtas sēde. Krizes menedžments. Nākamā ārkārtas sēde, vietnieka vēlēšanas un arī par brīvos, tas pārvaldes valdes locekļu amatiem tiks spriests. Ilgi tās diskusijas arī mēra vēlēšanas pat tik atliktas mazliet laikaziņā, jo nu, tur bija starp saskaņu un gods kalpot Rīgai vēl nepieciešams vienoties par atbildības sfērām. Kādas tad būs tās atbildības sfēras? Šodien parakstīšu rīkojumu, ka domas priekšsēdētājiem vietniekam ievēlēšanas gadījumā Vladavai paraudzība nepakļautība, paraudzība ir satiksmes departaments, tāpēc, ka komitejas vadītājs ir no viņas frakcijas Faļkova kungs, satiksmes departaments un labklības departaments, tāpēc, ka komiteju vada arī Baiba Rozentāla no Saskaņa. Baranika kungam, ka otram vicemēram, ir paraudzība, būvvalde un attīstības departaments, tāpēc, ka komitejas vadītājs ir Rosļikov. Tai pašā laikā es gribu pateikt, nu, nebūs tā, ka tagad skolas direktora Vladavas kundze saka atbildēt par brasas tiltu, un es tikai sežu savā kreislā un prasu atbildību. Nē, es ar savu pieredzi, protams, plānoju
skatīt, kas notiek darba visa atjaunošana un nekādā gadījumā ar šo rīku mēs negribu aiziet prom no atbildības, tāpēc, ka pēc likuma visas izpildvaras pakļautība ir domas priekšsēdētājiem. Šeit ir tikai paraudzība. Un es beidzot par to sienas mazināšanu vai drupināšanu sadarbībā starp opozīciju un pozīciju vai kaut kādus īpašus mehānismus tam arī paredzēt? Iepriekš tās idejas izskanējušas par visu frakciju kopā sanākšanu, jautājumu vērtēšanu vai kā iedzīvināt to tieši kopā sanākšanu? Faktiski visas frakcijas, izņemot vienotību, piekrīt veidot ar grozījumu pašvaldības nolikuma frakcijas padome. Es esmu par to ar abām rokām, bet tas ir nu, tāda kustība no abām pusēm, ka no pozīcijas tā no pozīcijas. Esmu gatavs, es domāju, ka mums vajadzētu normāli skatīt viens uz otru, sakrunāt, risināt tehniski jautājumi, un pēc tam mēs varbūt varam saimnieciski jautājumi, pēc tam varam aiziet arī līdz politiskiem jautājumiem. Bet no visi tur tomēr, kā sakat, pats nepiekrīt vienotību pati. Nenāk, labi, bet tad, ja pārējie piekrīt, nu, tas ir viņas jautājums galu gala. Viņi ir tikai 4 deputāti. No 60. Paldies par sarunu šorīt. Šodien tātad vicemēra vēl vēlēšanas un pēc tam arī citi jautājumi, lai tad tie tehniskie un politiskie un vispārējie risināmie jautājumi ar pietiekam stingru roku arī izdodas tos vadīt. Paldies jums. Paldies par sarunu. Paldies jums, ka atnācāt.